Labdien! Šodien patiešām bija ļoti apjomīga saimes sēde ar daudziem pozitīviem lēmumiem. Jaunās vienotības frakcijas vārdā es vēlos izcelt dažus no tiem. Šodien saime nodeva izskatīšanai izglītības komisijā jaunās vienotības frakcijas deputātu rosinātos grozījumus sporta likumā, kas paredz aizliegumu Krievijas un Baltkrievijas nacionālajām un jauniešu izlasēm, jeb kādā statusā aizvadīt spēles Latvijas teritorijā. Šie grozījumi tika sagatavoti reaģējot uz starptautisko sporta organizāciju centieniem šo agresoru valstu izlases atgriezt apritē sporta notikumos. Diemžēl Krievijas uzsāktais karš Ukrainā nav beidzies, un šie grozījumi, šis regulējums ir signāls, ka mēs neļausim izmantot sportu kā instrumentu, kas normalizētu Krievijas agresiju un kara noziegumus. Saime šodien galīgajā lasījumā atbalstīja grozījumus krimināla likumā, lai pastiprinātu kriminālu atbildību par personu nelikumīgu pārvietošanu pāri valsts robežai. Joprojām turpinās Baltkrievijas organizētais hibrīdu uzbrukums Latvijas robežai, kas mākslīgi rada migrācijas krīzi un apdraudējumu nevien Latvijai, bet arī citām Eiropas Savienības dalību valstīm. Ir redzams, ka līdz šim piemērotie sodi neattur personas un tās turpina izdarīt noziegumus, kas saistīti ar atbalstu valsts robežu nelikumīgai šķērsošanai, kas liecina, ka šie sodi ir nesamērīgi maigi un nesasniedz sodu mērķi. Šis ir skaidrs signāls arī tiesību piemērotājiem, ka uz šiem nodarījumiem mēs raugāmies kā uz sevišķi nopietniem un bīstamiem. Šodien saima uzsāka darbu arī pie valsts prezidenta rosinātajām izmaiņām, kas paredz pastiprināt kriminālu atbildību arī pret noziegumiem, pret valsti, proti par spiegošanu vai par palīdzību ārvalstīm pret Latviju vērstās darbībās. Jaunā vienotība pilnībā atbalsta šo iniciatīvu, ievērojot, ka adekvāta vēršanās pret jebkādu nacionālās drošības apdraudējumu ir īpaši svarīga šī brīža starptautiskās drošības situācijā. Vēl gribu pieminēt, ka šodien saimā arī pieņemts tieslietu sistēmē ļoti labs lēmums, proti saima augstākās tiesas senatora samatā apstiprināja profesoru Sanitu Osipovu, kur ir augsts raudzes profesori, profesionāli juristi un viņai ir neatsverama pieredze. Jaunās vienotības vārdā apsveic profesoru Sanitu Osipovu. Esam pārliecināti, ka viņas kompetence būs būtisks pienesums augstākās tiesas darbā. Paldies!